Katra pašvaldība un zemju īpašnieki ar latvāņiem cīnās kā var. Tur arī cīnās ar Latvāni. Nav tā, ka tikai Rēzeknē, vienkārši Rēzeknē ir specifisks šis apsaimniekošanas veids izdomāts. 14. jūnijas ir diena, kad tiek apliecināta Latvijas tautas griba neaizmirst deportāciju upurus. Tas pats arī notiks ar ukraiņiem, jo viņi jau cīnās un nepadodas, un arī tur ir tautas pretestība. Lietuvas vietām izraisa atplūšanu. Latvijas austrumos lietus vēl turpināsies. Labvakar un esiet sveicināti kanālā RTV ar ziņām 7. Studijā Solvita Stara. No 1. jūlija līdz nākamā gada beigām dīzeļdegvielai un benzīnam vairs obligāti nebūs jāpievieno biopiejaukums. Tā šodien lēma valdībā, cerot mazināt strauji augošās degvielas cenas. Lēmums paredz, ka piemērot vai nepiemērot biodegvielu turpmākajā periodā būs pašu tirgotāju brīvprātīga izvēle. Ekonomikas ministrijas aplēses liecina, ka šo izmaiņu rezultātā degvielas cenas varētu samazināties par 12 līdz 14 centiem litrā, un šīs izmaiņas patērētāji varētu pamanīt sākot no septembra. Vienojoties par degvielas piegādēm arī 4. ceturksnim un nākamajam gadam, uzņēmējiem ir iespēja vērtēt situāciju, vērtēt degvielas cenas visos, kā saka, sektoros, gan biodegvielā, gan fosīlajā, un pieņemt lēmumus, kas būs mums un mūsu valstī vislabākie. Mēs kā valsts dodam iespēju elastīgi sekot līdz izmaiņām cenās gan biodegvielai, gan fosīlajai degvielai un rast patērētājiem visdraudzīgāko un ekonomiski visizdarīgāko risinājumu. Tiesa, gan degvielas tirgotāji un to pārstāvošās asociācijas šo atbalsta veidu jau asi kritizējuši, uzsverot, ka līgumi par degvielas piegādi ir noslēgti ilgtermiņā un to laušana varētu radīt lielus zaudējumus. Straujais cenu kāpums biodegvielas piejaukuma atcelšana tāpat, tā teikt, apēdīšot. Tāpēc tirgotāji kā risinājumu saredzēja akcīzes vai PVN nodokļu samazinājumu degvielai, tomēr valdībā šie ierosinājumi tika noraidīti, lai neradītu ietekmi uz budžetu. Jelgavā aplūduši vairāku ielu posmi, slēgts smilšu skulptūru parks. Pēc Latvijas vidus un meteoroloģijas centra datiem visvairāk nokrišņi ir bijis Zīlānos un Madonā. Intensīvs lietus šodien skāra arī daļu Zemgales, it īpaši Jelgavu, kur 12 stundās nolieši 38,6 mm. Lietus Jelgavā sākās jau vakar vakarā, un šorīt daudz viet rīts iesākās ar brišanu pa pamatīgām peļķēm. Intensīvā lietus dēļ Jelgavā šodien satiksmē slēgti arī vairāki ielas posmi, kas, kā jau ierasts, ilgstošā lietus laikā pārplūst, jo atsevišķas sūknētavas nespēja paņemt lielo ūdens daudzumu. No šodien slēgts arī tikai pirms 10 dienām atvērtais smilšu skulptūru parks. Kā skaidro Jelgavas pilsētas pašvaldības iestādes kultūra direktors Mintauds Buškevits, skulptūras nav aplūdušas, tomēr lietus mākslinieku šedevrs ir sabojājis. Pagājušo nakti, visu nakti ir līs, arī tāpatās turpina šodien līt. Līdz ar to ir bojātas vairākas skulptūras, gandrīz 80%. Un tagad mums bija jāslēdz skulptūru parks. Pagaidām lēmums par to, vai skulptūras atjaunot, vēl nesot pieņemts. Un turpinot par ūdeņiem, tiesa gan ne lietus ūdeņiem, bet notekūdeņiem. Medikamentus, kuriem ir beidzies derīguma termiņš, izrādās daudzi vienkārši noskalo klozetpodā, un tie nepārstrādātā veidā nonāk notekūdeņos, piesārņo vidi un rada riskus gan cilvēku, gan citu dzīvo radību veselībai. Tas ir noskaidrots pārrobežu pētījumā, bet vairāk stāsta kolēģi no Liepājas. Latvijas hidrologi sadarbībā ar kolēģiem no Lietuvas un Vācijas aizsākuši kopīgu notekūdeņu izpētes projektu, pētot medikamentu aktīvo daļiņu daudzumu tajos. Notekūdeņi, tie brūnie lācieši, kas te peld apkārt riņķi, lai cits nebūtu dīvaini, sevi nes ļoti daudz dažādu informāciju. Un sākot ar tiem projektiem, kuriem mēs piedalījāmies saistībā ar Covid un arī šo projektu, mēs tādu izpēti turpinām. Mēs
fokusējamies uz 8 notekūdeņu attīrīšanas iekārtām Latvijā un 8 Lietuvā, bet tieši tādas tā kā rekomendācijas par iespējamiem uzlabojumiem attīrīšanas iekārtā ir vērsts Liepājā, jo patiesībā Liepāja jau no projekta radīšanas brīža viņa izrādīja interesi. Pašmāju eksperti centīsies pārņemt to valstu pieredzi, kurās attiecīgā problēma jau atrisināta vai vismaz sākts darbs pie izpētes. Tā arī šajā gadījumā Latvijas hidrologi izpētes darbā lūza iesaistīties kolēģiem no Vācijas. Es vēlējos arī šobrīd aktuālās problēmas kontekstā dalīties ar to pieredzi, kādu mēs esam gūši un jau ieviesuši praksē savā izpētes centrā Vācijā, kā arī Šveicē, kā arī pārnestu šīs te prakses un zināšanas uz Latviju un Lietuvu. Praktiskus padomus vācu speciālists Latvijas kolēģiem sniegs, kad būs noslēgusies iepazīšanās ar visām projektā iesaistītajām pilsētām un to attīrīšanas iekārtām. Mēs vēlamies arī identificēt, kuras no šīm farmaceitiski aktīvajām vielām būtu tās, kuras būtu jāmonitorē, kā arī mums ir diezgan aktīva šī kampaņa Dabai tableti nevajag par to, lai informētu sabiedrību, kā pareizi utilizēt medikamentus, kas ir neizmantotie vai kuriem ir beidzies derīguma termiņš. Saskaņā ar Latvijas zāļu valsts aģentūras datiem zāļu realizācijas apjoms ar katru gadu pieaug. 2021. Gadā zāļu lieltirgotavas Latvijā realizēja aptuveni 47 miljonus zāļu iepakojumu, kas ir par 1% vairāk nekā iepriekšējā gadā. Zināms arī, ka neviena no Latvijā esošajām notekūdeņu attīrīšanas iekārtām nespēja tikt galā ar farmaceitisko piesārņojumu. Argots Pakalns, Justs Kurvins, TV Kurzeme. Tikmēr citas problēmas skārušas Latgali. Ar Sosnovska Latvāni Latvijā invadēti gandrīz 11 tūkstoši hektāru, no tiem aptuveni 600 Rēzeknes novadā. Kā dzīsta valsts auga aizsardzības dienestā, kopumā Latvāņi ir sastopami 90% Latvijas pašvaldību. Rēzeknes novada pašvaldība pirmo gadu sākus īstenot programmu, kuras laikā līdzfinansēs Latvāņu apkarošanas aktivitātes. Šogad tai pieteicās 5 vietējie iedzīvotāji. Viņi atzīst, ka cīņa ar Latvāņiem ir ļoti laikietilpīgs, smags un arī dārgs darbs. Edīte Jurče ir starp tiem 5 Rēzeknes novada iedzīvotājiem, kas saņems pašvaldības līdzfinansējumu Latvāņu apkarošanai savā īpašumā. Cīņa ar tiem sākta jau pirms vairāk nekā 10 gadiem, apklājot latvāņus ar melnu plēvi vai stādot mežu. Šobrīd īpašumā Latvāņi aug aptuveni hektāra platībā, taču sākotnē invadētā platība bijusi daudz lielāka. Tas ir viss jau palicis mantojumā. To laikam, kad tos fermas ir bijuši. Jo tomēr vietos zaļbarības. Mežs laikam tas ir pats labokīs, ko tomēr gadījumā var jūtie zemē, ja nav arī izstrodot saīt, ka saulis jam nabīs, arī neaugs. Jam vāga tomēr ir tāds augs, kuram vāga tu saulēt. Neņģi laikam nalīsim īpaši, ka nav domājītas tu, ka apstrodot ar kīmiju kaut kādu. Programmu atbalsta sniegšanai Latvāņu apkarošanai Rēzeknes novada pašvaldība īsteno pirmo gadu, un pagaidām tā ir vienīgā pašvaldība Latvijā. Līdz finansējumu ieguvušie zemju īpašnieki saņems 5 gadu garumā. Pirmajā gadā tie ir 80% no apkarošanas aktivitāšu izmaksām, bet ne vairāk kā 200 eiro par invadēto hektāru. Taču ar katru nākamo gadu finansējuma apjoms tiks samazināts. Nosacījumi ir tādi, ka invadētajai platībai ir jābūt vismaz 0,1 hektāra. No 1. jūlija tiks apsekotas šīs zemes vienības, tiks veiks monitorings vai tiek vispār kaut kādas darbības veiktas, lai apkarotu šo Latvāni. Viens no pieteicējiem cīnās jau vairākus gadus, taču blakus platībā to nedara vispār. Līdz ar to tās sēklas pārvietojas vai no vēja vai no ūdens ietekmē. Un tās tiešām ir kā ar veidzirnavām tiešām cīņa. Atbilstoši ministru kabineta noteikumiem iedzīvotājiem ir pienākums savā īpašumā invazīvās augu sugas, tostarp latvāni, iznīcināt. Nereti pašvaldības nosūta arī informatīvās vēstules, un ja tās netiek ņemtas vērā, latvāņu apkarošanu veic paši, piestādot rēķinu zemes īpašniekiem. Par noteikumu neievērošanu var tikt piemērots sots fiziskām personām no 50 līdz 1500 eiro, savukārt juridiskām no 300 līdz 3000 eiro. Citur arī cīnās ar Latvāni. Nav tā, ka tikai Rēzeknē, vienkārši Rēzeknē ir specifisks šis apsaimniekošanas veids izdomāts. Bet citur ir, piemēram, nodokļu atlaides, atvieglojumi cilvēkiem, kas veic šo te iznīcināšanu. Citur ir paaugstināti nodokļi.
Valsts auga aizsardzības dienesta informācija liecina, ka līdz šī gada martam Latvijā uzmērīti teju 11 tūkstoši hektāri invadētie ar latvāni. Latgalē visvairāk skartie ir Rēzeknes un Augšdaugavas novadi. Beatrisa Jakobsāna ar Visgailums Latgales reģionālā televīzija. Saimes juridiskā komisija šodien atbalstīja ieceri ieviest jaunu audzinošu rakstura piespiedu līdzekli bērniem probācijas novērošanu, kuru īstenotu valsts probācijas dienests. Ja iepriekš Saima atbalstījusi plānu mainīt likumu un līdz 2024. Gada 31. Decembrim apturēt audzinošu rakstura piespiedu līdzekļa, proti ievietošanas sociālās korekcijas izglītības iestādē piemērošanu. Plānotās izmaiņas ir saistītas ar nodomu likvidēt sociālās korekcijas iestādi Naukšēni, kas ir vienīgā šāda tipa skola Latvijā. Līdz ar to vienkārši nebūs vietas, kur veikt bērnu sociālo korekciju. RTV jau vairāk kārt vēstīja, ka pērn Naukšēnos tika konstatēti bērnu tiesību pārkāpumi, tāpēc nomainījās iestādes vadība un Izglītības un zinātnes ministrija sāka kaldināt iestādes darbu uzlabošanas plānus. Tagad reformēšanas vietā ir nolemts iestādi likvidēt. Bet šodien visā Latvijā piemin komunistiskā režīma īstenoto deportāciju upurus. 1941. Gada 14. Jūnijā izveda vairāk nekā 15 tūkstošus cilvēku. Daļu uzreiz arestēja un nogādāja ieslodzījumā, citus nometināja Sibīrijā un Kazahstānā. Piemiņas pasākumā Smiltenē bija klāt arī RTV filmēšanas grupa. Pēc Baltijas aneksijas PSRS īstenoto deportāciju mērķis bija iebiedēt, salauzt pat niecīgāko tautas pretošanos padomju okupācijai. Padomju vara jau zināja, ka tā ir okupācija. Kaut arī visai pasaulē viņa stāstīja, ka tā bija Latvijas valsts brīvprātīga iekļaušanās, bet tā jau tas nebija, jo vēlēšana bija piespiedu un arī pēc tam tika sastādīta Maskavai pakļāvīga valdība. Neutralizēja un izsūtīja par bīstamiem elementiem uzskatītos, kā arī viņu tuvākos cilvēkus, sievas vai vīrus, vecākus, bērnus. Represiju upuriem veltītajā piemiņas brīdī pie pieminekļa sašķeltā ģimene Smiltenē izskanēja nevien atgādinājums par 1941. Gada notikumiem, bet arī aicinājums pievērst uzmanību Ukraiņu masveidīgajām deportācijām pašlaik, par ko dzirdam kopš Krievijas iebrukuma šajā valstī. Tas pats arī notiks ar Ukraiņiem, jo viņi jau cīnās un nepadodas, un arī tur ir tautas pretestība, un lai to pakļaut, lai iebaidītu, nu vajag vienu daļu cilvēku aizsūtīt. Īpaši aizsūtīt tos aktīvākos un gudrākos. Piemiņas brīdim sekoja saviesīgs pasākums Smiltenes kultūras namā ar dziedātāju Viktoru Lapčēnuku priekšnesumu. Kaut gan dziesmā skan vārdi viss nāk un aiziet tālumā, aizmirst izsūtījumu nav iespējams. Un arī tā pa īstam saprast varot tikai tie, kas paši to piedzīvojuši, RTV stāsta Vilnis Zviedris. 13 gadu vecumā viņš tika izsūtīts uz Omskas apgabalu. Ar vecākiem kopā. Un vecāki man nomira tur 50. Gadā. Vasarā nomira tēvs un ziemā. Tieši par Ziemassvētkiem nomira mamma. Mēs palikam 4 bērni Sibīrijā. Latvijā Vilnis ar brāli un māsām atgriezies tikai 50. Gadu beigās. No jau sen šķitis, ka šie notikumi pieder pagātnē, bet Ukrainā notiekošais parāda pretējo. Sliktākais, kas ir Krievam, tas ir, kad netiesā, bet paņem tev. Šodien mēs runājās ar jums un rīt vairs nav. Un neviens nemeklē un nekā nezin. Tikai pēc tam zin, kad ir notiesāts. Tā kā tiesa notiek tur, uz vietas. Un tā arī mums jāparakstās vecākiem visiem, ka mēs esam izbraukuši brīvprātīgi uz visu mūžu. Jāatgādina, ka 41. Gada deportācijām sekoja otrais Vilnis 49. Gadā, kad no Latvijas uz tālākajiem Krievijas apgabaliem izveda 42 tūkstoši cilvēku. Bet atsevišķs cilvēks, kur atklāti pretojās padomju varai, uz Sibīriju izsūtīja līdz pat pagājušā gadsimta 80. Gadiem. Zana Eniņa, Rēnis Žagariņš, RTV. Nopelniem bagātā rakstniece Inguna Bauvere dzimusi Cēsīs,
augusi Liepājā, bet nu jau daudzus gadus par savējo sauc Piebalgas pusi. Ar lasītājiem viņa tikusies visās Latvijas pilsētās, taču kā pati atzīst piebaldzēni, uzrunāti reti. Tāpēc ir radusies doma par stāstu vakariem Vecpiebalgas sveču mājā. Un vakar aizvadīts pirmais no plānotajiem pieciem, tajā piedalījās arī mūsu Madonas kolēģi. Es ne tikai rakstu stāstus, bet pirms tam arī ieguldu lielu pētniecisko darbu. Tā par saviem teju 30 romāniem teica rakstniece Ingūna Bauera. Stāstu galvenie varoņi ir vēsturiskas, Latvijas tautē nozīmīgas 17. Līdz 19. Gadsimta personības, tāpēc informācija tiek meklēta baznīcas grāmatās, laikrakstu publikācijās, kā arī sarunās ar personību pēcnācējiem. Lai atklāties stāsti neiet uz zudībā, ar tiem ir jādalās. Šoreiz par 19. Gadsimta piebalgu. Vēsture ir nu, ļoti saistīta, jā, un viņa māk to pasniegt saistoši. Tas ir ļoti svarīgi. Es domāju, arī jauniešiem šis būtu jādzird. Ingūnas stāstnieka talants ir ļoti tāds jauks valoda gan, un arī viņas zināšanas, un tas viss vārdu krājums, un, nu, protams, pa piebalgu, kaut gan es pati neesmu to piebalgas, jā, tāds, nu, tā interesanti. Par to, kādi ir vārdi bijuši agrāk, teiksim, pašos pirmsākumos, kad jau tā Vecpiebalga bija pieminēta pirmajos vēsturiskajos faktos, grāmatās, hronikās. Kādi tad bija vārdi modē, tas man likās ļoti interesanti. Un mūsdienām, kas atgriežas, kas neatgriežas, kas saglabājies, kas nav, kādi cilvēki izskatījās, kur aug kājas tai patiesībai, kad Vecpiebalgā meitas eglas garumā vai tiešām, vai, un no kāds varētu būt. Bija daudz arī tādu nezināmu lietu. Tā nav parunāšana. Protams, tā ir caur parunāšanos, bet es nezinu, varbūt tas izklausīsies ļoti skolotājiski, bet gribas man tā zināšanas, ko es esmu sakrājusi, iedot arī saviem līdzcilvēkiem. Es nesaku, ka katram ir jāzina tik daudz, cik rakstnieks zina rakstot par to, nu, par notikumiem, kas šeit ir izcinājušies, bet nu, koks bez saknēm. Viegli izgāžās. Saknes ir tās mūsu zināšanas par pagātni. Līdztekus vēstures stāstiem un grāmatu fragmentiem arī senas anekdotes un pat Viktorīna. Man jau ir to stāstu ārkārtīgi daudz. Es varētu stāstīt no rīta līdz vakaram un no vakara līdz rītam. Kurpniekam kurpju nav. Tu brauc apkārt, tu stāsti visiem un stāsti par grāmatām, kurās attēlot piebalgas cilvēki, bet šeit uz vietas īstenībā, godīgi sakot, tādas tikšanos nemaz tik daudz nav. Tepat uz vietas. Pašai interesē tas, ko es daru. Ja dārzniekam interesē viņa rožadob, tad viņa ziedēs brīnišķīgi. Ja apkopējai patīk viņas darbs, tad visi apkārtējie būs vienkārši laimīgi, jo dzīvos tīrībā un kārtībā un ir cilvēki, kam tas ir padodās. Un tas tieši tas pats ir jebkurā profesijā. Un ja tev, ja man tas interesē, ja man ļoti patīk tas, ko es pati daru, tad tas izdodās. Ramons Zariņāvs, Cāzars, Red TV. Jāpiebilst, ka turpmāk ik sestdien portālā Red TV tiks publicētas rakstnieces pārdomas sērijā Vēstules no Piebalgas. Šis bija Red TV ziņas pulksten 7:00, tagad skatieties laika prognozes, tad raidījums makšķerē ar Olti, bet mēs ar jums kā ierasts darbdienu vakaros tiekamies vēl ziņās 9:00. Naktī gaidāms daļēji apmācies laiks, valsts austrumu daļā joprojām turpināsies plašas lietavas, gaisa temperatūra naktī no plus 10 plus 11 grādiem Alūksnē Rēzeknē līdz plus 15 grādiem Liepājā un Ainažos. Dienā atkal uzspīdēs saule, lietus vairs nav gaidāms, vietām saglabāsies neliels mākoņu daudzums, gaisa temperatūra dienā būs no plus 17 līdz plus 20 grādiem. Turpmākajās dienās daļai mākoņains laiks, nedēļas nogalē atkal ir gaidāms lietus, gaisa temperatūra dienās no plus 16 līdz plus 22 grādiem, naktīs gaisa temperatūra plus 8 plus 14 grādi.